Kamēr uz skatuves iekārtojas feinais mūziķis Didzis Melderis, no manis arī būs vēl daži ātrie jautājumi. Un es atgādinu, ka šodien šajā saulainajā dienā mums ir pasākums ar moto Es mīlu tevi, Vānīti. Un tad, kad jūs dodaties spēlēt lielā formāta spēles, jums ir iespēja nopelnīt žetonus. Jums ir iespēja nopelnīt žetonus arī dzemt no manis. Un Vānīša svētko šīs žetons ir, varētu teikt, tāda cietā valūta. Jo tad, kad pavadīsim mūsu draugu ceļā, tātad 12.30, tad apmēram 12.40 šeit šajā vietā uz lielās skatuves norisināsies fināls. Un finālā piedalīsies 12 dalībnieki, kuri šajā te dienā no 10. līdz pat tagadējiem dīlim būs sakrājuši vairāk žetonus. Tātad mums ikviena balva ir vērtīga, bet tās, par kurām cīnīsimies, būs akurāt ļoti vērtīgas. Un tātad, pirms mēs klausāmies mūziķi Didzi Melderi, no manis divi ātrie jautājumi, un tas nozīmē, ka iespēja nopelnīt, kā es teicu, tā saucamo cieto valūtu žetonus. Atgādinu spēles noteikumus, jautājums no manis, zināšanas no jums, bet ja jūs zināt, no vietas nepļaujam, mēs paceļam roku, tad es jūs pasaucu, tad jūs pasakāt, un ja visi pareizi, jūs dabūnat balvu un dabūnat žetonu. Ātrie vietme ekspres jautājumi. Un tātad jautājums ir šāds te, nu nieka jautājums, roku mešus. Jautājums. Cik garam kilometros šobrīd ir Vānīša līnija? Jā, es tagad to kungu nācu, šur 33 kilometri, jā. Tātad tev tagad jāizvēlas viena. Izvēlies kaut ko, nebaidies. Paņēmi viens, tātad, jā, tātad pieliksti pie leduskapiem. Gribi visu maisiņu nedabūsti. Repuri tā cietā valūta. Mazā valūtiņa, ko es turu rokā, ja, bet tā ir ļoti vērtīga. Principā ar to var arī tirgoties, ja, tad jūs varat pārdot. Vienmēr un pārējo, to es tikai tā saku, ja, biznes. Tā, un vēl viens jautājums, pirms mēs klausāmies atkal mūziku. Un tā, ļoti viegas jautājums. Kā sauc uzņēmumu, kurš vien dienā rūpējas par Vānīti? Pamēģi ļoti precīzi, ļoti man tā precīzi. Tu bidēja, nāču. Precīzi. Nekā. Es tagad paskatīšos, vai ir tā sijā gulpane salūkšanas Vānītis. Nu, tieši tā, tas arī ir atrasts. Paskaties, kā tev vēl nav. Es filmēju, negrūsti mani. No manis. Didzis ir gatavs. Didzis vēl gatavs nav. Tā, labi. Vēl iespēja nopelnīt. Gabi, kurš? Veidā. Ir dzimumu diena, pareizi. 116 gadi. Jebkāds jaunīša kungs teica, 16 gadi tāda vieta jaunība vien ir. Dzimšanas dienā bieži viens skan vēlējumi. Tātad atnāk man te priekšā no vismaz kādi trīs, kuri grib pateikt kādu vēlējumu mūsu mazajam draugam. Balva garantēta žetons arī tāds pirmie trīs. Pagaidiet, varbūt jūs, ja gadījumā nebūs gatavs, jūs esat nākamās divas, ja? Tā, repu šajā mikrofonā skaisti atkārtoties vairs nedrīkst. Tātad tu jau gatavo runu, tu nedrīksties teikt. Nu, es visam pievienojos. Nu, tas neskaidrīsies. Aplaudējam, vēl 116. Nav jau viegli stāvēt priekšā, ja nu tu nevar izvēlēties, ja man ir tā ir tik daudz, tā ņem. Es tā skaļāk, ja vai daudz naudas, Vānīti, vajadzīga nauda, jo redziet, tā tad, nu nauda ir vajadzīga, lai Vānīti
pastāvēt, bet vēl tos 16 gadus apstrādāt, vēl citu, ja tiekāt uzreiz šis ietektās dzeķinu cetoni, viņi paņēt jau nevajag cetoni. To tagad saka, bet to tā skaļa saka tā, lai visi dzird. Vasara nāca,